Sveiki, draugi! Mēs esam Etrotatā. Mēs esam Etrotatā, mazā Normandijas pilsētiņā, kur ir slavena ar savām klintīm un ar vienu no interesantākajām turismu atrakcijām, kas ir saucas Etrotatas dārzs. Pašu dārzu vēsture sākas ap 20. Gadsimta sākumu, kad šo dārzu iekārtojuši dzīvojuši Madame Thibault, kopā ar savu draugu Claude Monet, kurš šeit bieži brauca gleznot skaistās Etrotatas klintis. Madame Thibault dzīvoja savā villā Roxolana, kas ir nosaukta par godu vienai no Osmaņu impērijas slavenākajām sīvietēm, arī vārdā Roxolana. Runāja par pašu parku. Pašu parku mūsdienās. Mūsdienu izskatā tas atguva savu posmi 2015. Gadā, kad šeit notiek atjaunošanas darbi vecā parka vidū, vecā parka vietā, vecā dārza vietā. Un dārzs tika veidots diezgan straujos tempos, jo izvēlēta tika augi, kuri deva jau rezultātu 2 gadu laikā, un parks jau pēc 2 gadiem izskatījās, kā tas jau te būtu bijis 50 gadus. Un pašreizajā parka doma ir apvienot vecā parka, vecā dārza vēsturiskās vērtības ar mūsdieniskām mākslinieciskām vērtībām. Tā kā ir vērts šeit atbraukt, paskatīties, kā tas ir izdarīts, un vienkārši atpūsties. Pats dārzs ir piepildīts ar augu kompozīcijām, kas ataino Normandijas dabu. Un ko tas sanāca diezgan skaisti? Iesaku atbraukt, apskatīt, izbaudīt. Nesteidzīgi iziet cauri parkam, ieejas maksa aptuveni, es nemaldos, bija 8 eiro vienam pieaugušiem cilvēkam. Bērniem bija 7 eiro, tā kā skaisti un mierīgi. Divi 2016. Gadā ainava arhitekts Aleksandrs Gritko, gūstot iedvesmu Normandijas florā, ķērās pie dārza atjaunošanas. Viņš ir radījis sarežģītas augu kompozīcijas, kas veido tēlainu ceļojumu visu dārza apmeklējumu laikā. Dārzā izvietotas laikmetīgās mākslas kolekcija, kas organiski un harmoniski iekļaujas dārza arhitektūrā. Pavaras viena no lieliskākajiem skatiem uz apkārtajām klintīm un pludmali. Jāuzteic, ka 2019. Gadā dārzs ieguva Eiropas dārza balvu. Tā kā letiņu dārzu mīļiem šī ir lieliski iespēja apvienot patīkamo ar liederīgo, aizgūstot kādu ideju sava dārza pilnveidošanai.
šodien esam veiksmīgi pavadījuši etritatā. Esam atbraukuši netālu no etritatas, 8 km attālumā ir tāds etritatas piedzīvojuma parks, kurš piedāva arī palikt teltīs. Šādās teltīs aptuveni 80 eiro dienas maksā. Vairāk cilvēku var palikt. Ko dienu pagāja? Kā lai pasaka? Nu, veiksmīgi visi esam veseli un iespaidījumi bagāti, bet pazaudēja dronu. Un dronu pazaudēja laikam, nu, grūti pat pateikt, bet izskatās daļa kaut kāda elektroniska pretdarbības instrumenta iespaidā, jo pazud viņš tā vienkārši pēkšņi. Bildi bija, ekrāns skaidrs lidojas priekšu, cauri arkai, tātad klinšu arkai, bet virzienā uz galveno pludmali. Un tieši arkas vidū pazuda signāls. Nu tā, ka pilnībā viss čau. Bildi, nu neieskrēja neko, nu vēl paskatījos internetā. Nu ir bijis vēl vienam čalim tā, nevar īsti saprast, vai nu putns varbūt uzbrucis ir vai aizsargājot savas ligzdes, vai varbūt, vai arī, nu šur tur vēl redzēja, kad ir video par to, kā skolēm brīvlaikā policija tvārsta ar elektroniskām ierīcēm dronu laidējus. Tā kā, jā, palidinājos nedaudz par klintīm un izdomāju lidot caurtai arkai un arkas vidū viss čau pilnībā. Ne atpakaļ, neko vēl paspēja paziņot, nu kā likās signāls pazudis. Ka grib lidot atpakaļ. Bet, diemžēl, tā arī neatlidoja. Nu, ko ejam, es parādīšu, kādā teltī mēs paliksim. Nu, re, šitā ir mūsu telts. Tādā mēs te paliksim. Es domāju, te tumsā labi var redzēt. Bet, nu, paga, gaismu kaut ko te var ieslēgt. Gaisma. Varam ieslēgt gaismu. Gaisma. Nu. Gaisma. Šeit mēs esam pie Nunža Sēra un Kolija pieminekļa. Šī ādatas veida būve blakus Notre Dame de la Garde baznīcai 1963. Gadā uzcelts par godu diviem franču aviācijas varoņiem – François Colly un Charlesam Nunža Sēram, kuri 1927. Gadā uzsāka lidojumu pāri Atlantijas okeānam, taču pazuda bez pēdām. Pēdējo reizi viņa lidmašīna bija redzama lidojam tieši virs šīm etritatas klintīm. Pirmo pieminekli kara laikā iznīcināja Vācijas armija, un 1963. Gadā to nomainīja pašareizējās maili, kuras augstums ir 24 metri. Etritata ir viena no daudzajām piekrastas interešu pieturām 130 km garajā alabāstras piekrastē no Treportas līdz Havarai. Kā mēma liecinieca ļoti seniem geoloģiskiem notikumiem, stāvajiem krastiem ir pārsteidzuši līdzību ar pretējo Anglijas piekrasti ar to pašu iezīmi – augstajām krīta klintīm. Sena leģenda vēsta, ka ciems tika dibināts pēc vikingu iebrukumu, bet īsti slavena etritata kļuva 19. Gadsimtā, kad no zvejnieku ciemata tā ātri kļuva par modernu jūras kurortu. Pamazām tradicionālo zvejas darbību aizstāja turisms. Jo Parīze un lielākās Normandijas pilsētas nebija tālu, turklāt dzelzceļa līnijas izbūve atviegloja pārvietošanos uz šo mazo pilsētu. Atšķirībā no citām tūmā esošajām pludmalēm, etritatā nav smilšu, bet gan oļu pludmalu. Dēļ klintīm etritata ir viena no visvairāk apmeklētajām vietām Normandijā. Ot, mēs trāpjamies. Alā kaut kādā. Paldies.
Opa! Kas tu vēl? Dubļi ir kaut kādi? Ejam tur? Ejam, ejam. Ui, kādas te šķās trepes jānofočē ir. Pagaidu čeit. Radošā ētra tāda, nu, tur iedvesmu radīja impresionisti gleznotāji Monē, Sisli, Bodens, Pissarro, izcili rakstinieki, piemēram, Maurice Leblanc, kurš ētra tādu padarīja pa džentelmeniskā zagļa Arsēna Lupīna rotai laukumu. 1880. Gados impresionista tēvs Klods Monē vairāk kā apmeklēja pilsētu, lai strādātu pie vairākām gleznām, kas attēlo klintis un jūru. Monē bija iedvesmojies no Delacroix un Courbet daļradas, viņam par piederēja vairāki Delacroix akvareļi. Kad Monē 1883. Gadā apmeklēja Ētretatu, viņš bija plānojis izveidot savu Normandijas jūras ainavu, kaut pēc Delacroix un citiem meistriem tā bija drosmīga apņemšanās. Monē vēl vadījās pēc aprēķina. Tā kā Normandijas piekraste piedzīvoja turismu bumu, viņš nojauta, ka tas būs labs tirgus gleznām ar piekrastes ainavām. Ētretatā Monē bieži tikās ar sev dvēstulisku to rakstnieku Mopasānu. Klintis ir padarījušas Ētretatu pasaules slavenu. Milzīgās un skaistās klintis, kuru virsotne sasniedz ganīs 90 metrus, ir ļoti senas Normandijas piekrastes evolūcijas liecinieces. Esiet piesardzīgi, klintis ir trauslas un pakļautas paisam un bēgumu kaprīzēm. Ņemiet to vērā, dodoties uz klints pakāji. Ievērojiet distanci no klintīm, kas joprojām pakļautas nogrubumu riskiem. Ar mūsu pastāju lēnām tuvojas noslēgumam. Nedaudz jau apnika tās klintis. Te vēl tādas. Jau reku, tu vēl redzēt arī golfa laukumu. Vienu gadījumā gribas atpūsties. Aristokratisko. Tad var arī uzspēlēt golfu. Tur augšā ir tā golfa māja. Mašīnīt nobrauc lejā golfu kartu un lēžam golfu pie Ētretatas klintī. 19. Gadsimta sākumā Normandijā sāka attīstīties kurortu kultūra. No 1840. Gada uz Ētretatu plūda rūpnieki, baņķieri, turīgi tirgotāji, mākslinieki un žurnālisti no Parīzes, Anglijas. Daudzi no viņiem ciemata centrā vai uz klintīm uzbūvēja burvīgas villas. Pludmale un Ņūrmale apauga ar viesiem paredzēto infrastruktūru – kafēnīcām, viesnīcām, kazino. Otrā pasaules kara laikā gan daudz kas tika sagrauts, bet daudzas villas joprojām ir savā vietā. Tā izskatās, šī ir pārpalikumu Atlantiku valu. Otrā pasaules kara laika. Jā, tieši tāds arī ir vāciešu nocietinājuma sistēma Atlantiku valu atriekas. Jā, ir pat mēs ciet. Atlantiku valu stiepās ir viss Normandijas piekrasti.
Normandijā, tieši Maha Beach un citās pludmalēs izsēdās. Kurā gadā izsēdās? 45. 44. Gada? Maijā? Jūnijā. Jūnijā, jā, izsēdās. 6. jūnijā izsēdās sabiedroto karaspēku Normandijas piekrastēs. Un veiksmīgi atvēra otro fronti pret nacistisko Vāciju. Mazā pludmales osta Etretata, kas jau labi ir pazīstama romiešu laikos, ilgu laiku ir pastāvējis kā zvejnieku pilsētiņa. Šī perioda pēdas joprojām ir redzamas jūras krastā. Te var redzēt kapstānus, ja vinčas, ko izmanto, lai vilktu laivas uz oļiem, vai vecas laivas, kas pārklādas ar salmiem. Pārsvarā te ir, tā kā jūs redzat, te ir laivas, un te ir iespējas izšaut arī ar katamarāniem un jaktām. Pasēdēt kafejnīcā jūras krastā. Tālāk tur arī golfu paspēlēt augšā, arī kur kalnā, kur te ir zaļā zālīte skaistā. Tur arī ir restorāns. Nu, neko te... Teiksim tā, ja godīgi, nu, dienu te ir ko darīt. Tā lēnām, mierīgi. Ja ar bērniem vēl atbrauc, tad, protams, ka diena paiet. Bet, ja, nu, divatā pieaugušajiem, teiksim tā, pusdienas laikā atbraukt paēst pusdienas, izstaigāt šurpu turpu no vienas klintas uz otru klintu. Varbūt ir kādu laivu vēl izbraukt ar vilcieniņu cauri pilsētai. Sagaidīt sauriet un būtībā minimālā misija attiecībā uz Etretatu varētu būt arī izpildīta. Tā kā, nu, atbrauc. Tepat netāli ir arī vēl viena skaista pilsētiņa, kas saucas Honflēra. Jā, tā kā varat arī apvienot ar Honflēras apmeklējumu. Sākt agri no rīta Honflērā, pusdienas laikā atbraukt uz šejienu. Paldies par kolu. Pēcpusdienā atbraukt uz Etretatu un sagaidīt sauriet. Protams, ja ir labs laiks, šodien mums šīs divas dienas nepaveicās. Un ko nozīmē nepaveicās? Vienkārši nav saule. Kopumā jau skaisti vienalga šeit ir. Tā kā iesaka atbraukt. Thank you.